Futūrama jeb starptautiskais biznesa ideju konkurss jauniešus un mentorus no Lietuvas un Latvijas kopā pulcēja Daugavpils universitātē. Pasākums ir viena no projekta mentorings jauniešu uzņēmējdarbības atbalstam Bonus LTLV aktivitātēm ar mērķi dot iespēju skolēniem prezentēt biznesa idejas un mācīties, kā tās ar laiku pārvērst gatavā tirgus produktā. Tikšanās bija arī sava veida līdzšinējā darba pirmais atskaites punkts. Šis ir tāds kā pirmais atskaites punkts, jo līdz šim ir notikušas tikšanās ar jauniešiem dažādos reģionos, dažādās skolās, jauniešu centros, un viņi ir strādājuši ar mentoriem, attīstījuši biznesa idejas, atlasījuši labākās, un šī ir pirmā reize, kad viņi prezentē plašākai sabiedrībai, gan citiem jauniešiem, gan arī žūrijai, kas ir eksperti savā jomā. This project is very important for the region. Šis projekts ir ļoti svarīgs reģioniem, tā ir jauna sadarbība starp Latviju un Lietuvu, un šeit ir 70 cilvēki no Lietuvas. Es gan nezinu tiešu skaitu par Latviju, bet viņi citu iepazīst, redz, ko dara šeit un parāda, ko mēs darām tur Lietuvā. Tā ir vērtīga komunikācija un, protams, mums šeit universitātē ir daudz partneru, un mēs ceram, ka arī turpmāk īstenosim kopīgus projektus. Kopumā izstādē abas kaimiņvalstis pārstāvēja komandas ar aptuveni 150 dalībniekiem. Lielākā daļa no viņiem nāk no Latgales, bet tālākie viesi ceļu mēroja no Zemgales, Kurzemes, Klaipēdas un Kaunas. Es strādāju ar interesantām idejām, un viņu uzmanību pievērš pārstrādē. Viņi vēlas bērnu drēbītes pārvērst apģērbā suņiem. Tā ir interesanta ideja, kā pārstrādāt bērnu apģērbu, zinot, ka viņi ātri izaug un tās drēbes pēc tam tāpat izskatās vēl jaunas. Labu laiciņu mēs intensīvi strādājam pie idejām, apstrādājam kopā ar mentoriem, kopā ar Daugavpils universitātes speciālistiem. Mūsu jauniešu idejas ir ļoti dažādas. Sākot no mājaslapām, sākot no YouTube kanāliem, beidzot ar kokabrillēm, jaundzimušo kastēm, kur jaunie vecāki var likt iekšā pirmies lietas, pieņemsim pirmos zobiņus, matiņus, es nezinu, ierakstīt kaut ko bildītas. Ir ļoti dažādas, ļoti interesantas. Jaunieši tiešām domā ārpus visādiem rāmjiem. Sākot no apģērba, piemēram, suņiem, tieši zāpaciņi suņiem, līdz elektriskām smārdu zobu birstēm, tāpēc, atkarībā no komandas interesēm arī tās idejas ir ļoti atšķirīgas. Nekuram katram ir šīs te uzņēmējas spējas, un īstenībā, es domāju, jau līdz šim punktam arī ir nonākuši tikai tie uzņēmīgākie un aktīvākie. Mēs prezentēsim unikālu produktu. Mēs esam vienīgās, kas ko tādu dara Latgalē. Tās ir ar termokrāsu gleznotas gleznas. Tas ir pieskaroties gleznai, tā maina savu krāsu. Tāpat arī prezentēsim tradicionālas gleznas. Mēs esam radoši cilvēki, tā ideja nāca negaidīti, spontāni. Mēs vienkārši ieraudzījām termokrūzi, kura maina krāsu, un nolēmām veidot tādas gleznas, kas saules gaismā vai pieskaroties maina krāsu. Viens no galvenajiem projektu uzdevumiem ir veicināt jauniešu radītu uzņēmumu veidošanos Lietuvas un Latvijas pierobežas reģionos. Šo ideju atbalsta arī paši skolēni, kas turpmāko nākotni vēlas saistīt tieši ar uzņēmējdarbību. Es personīgi plānoju saistīt savu dzīvi ar reklāmu, tāpēc tā pieredze, kuru gūstam tagad, parādīt savu produktu, iepazīstināt ar sevi, tas man ir pats pamats. Tā ir unikāla pieredze, kuru domāju nekur citur nevarētu saņemt. Es domāju, ka kļūšu par uzņēmēju, un man vēl būs jaunas idejas. Šeit es vēlos patrenēties. Žūrijai izvērtējot idejas, komandas ar vislielāko potenciālu gūt peļņu reālā darba tirgū tiks aicinātas piedalīties četrās tematiskās nometnēs par IT, komercijas un citām nozarēm Latvijā un Lietuvā. Aktivitātes noslēgsies ar izstādi Tehnorama Lietuvā jau maijā, kur būs noteikts arī viens konkursa uzvarētājs. Daugavpils universitāte projektu īsteno Interreg Latvija-Lietuva programmas 2014. Līdz 2020. Gadam gaitā, un tā kopējās izmaksas ir teju 524 000 eiro, no kā lielāko daļu sadz Eiropas reģionālās attīstības fonds.